Ar raidījumu futbolbumbas kopā ir Rikards Matrevits, Valmieras vārtsargs, bet tagad arī varam lepni paziņot ne tikai Valmieras vārtsargs, arī Latvijas izlases vārtsargs. Viņš ir viens no trim vārtsargiem, kurus Dainis Kazakevičs ceturtdien preses konferencē nosauca kandidātu lokā. Sveiks, kā jūties? Sveiks, labi. Priecīgs, protams, par izsaugu. Jā, sākam uzreiz, bet varbūt tad no otra gala par izlasi. Varbūt pastāsti, kā tu uzzināji, jo neticu, ka tu uzzināji tikai no medijiem un no preses konferences. Visticamāk, tev jau iepriekš tika padota ziņa, kā tas viss notika un kādas sajūtas to bija. Nu, jā, tā, principā, man pateica, tā komandas biedri, kas spēlē izlasē, viņi bija kaut kur dzirdējuši. Un arī man brālēns Edvards Emss arī, mēs viņu ikdienā, kadrīz katru dienu to runājam. Un tad man viņi abi tā, no gan Alvis, gan Edvards, abi pateica būtībā. Un bija liels prieks, protams, tāds, kad es dzirdēju, ka jā, jau 100% var teikt braukšu tad, uz izlesi, tad jau bija ļoti patīkami, protams. Bet tajā pašā laikā arī vēl bija jānospēlē pret Spartaku tomēr, un es kaut kā baigi par to varbūt nenormāli daudz nedomāju tādā ziņā. Un tagad, kad es nāk tuvāk, jau ir tāda lielāka saprašana. Ja domājies, ja tiksi spēlēt par Vācijas izlasi? Labāk par to nedomā. Bet būtu ļoti interesanti, jā. Būtu forši. Zini, kā interesanti sanāk, ka padalies ar savām pārdomām, ka bieži futbola eksperti, arī treneri saka, ka lai kaut kur izsistos, lai iekļūtu tie pašā Latvijas izlasē, tad tev jāpierāda sevi ārzemēs, jābrauc prom no Latvijas un tā tālāk un tā joprojām. Tev sanāk, un starp citu ne tikai tev, bet tev pilnīgi pretējs variants, kamēr tu biji it kā futbola dzimteni Anglijā, tur uz brīdi pieklovē jau tur diezgan augstam līmenim un tā tālāk. Tad tu nebija, bija, protams, U21 izlasē, bet tieši atgriežoties virslīgā, pēkši hops un daži mēneši, daži spēles un jau esi Latvijas izlasē. Nu jā, interesanti. Es domāju, ka galvenais arī tādāk, ka Dainis izlases konferencē teica, galvenais cilvēkam ir spēļu praksa. Un jā, tās arī, ja tā domas arī brauc uz Latviju, man būs tā spēļu praksa, kad es būšu tieši degungalā visiem izlases treneriem šeit, ka viņiem būs vieglāk atbraukt pastīties man spēli. Man likās, ka man šeit būtu pat labāk iespēja tikt kaut kur nekā pieejams no Anglijas 5. līgas, kaut vai no. Tāds vidējais līmenis varbūt tur varētu būt augstāks nekā šeit. Bet, grūti pateikt. Tieši futbolu. Viņš savādāks futbola stils ir. Bet, tā, interesanti. Jo man arī teica, es kaut kādu satiku vienu izlases treneriem, viņi man arī teica, ka tā kā, no Anglijas 5. līgas ir, viņiem man ir grūti paņemt būtībā uz izlēt. Tā kā, un droši vien, ka vienkārši es tuvāk esmu šeit uz vietas un vieglāk tā viņam atbrauk pasties man spēles, kas ir teicis. Arī, protams, droši vien tas maizs dīs dažas veiksmīgas spēles, tā kā ir kaut pārliecība. Tā kā es jau būtībā mazliet arī kaut kā gaidīt līdz savu. Par Anglijas laiku šī gan nebūs tāda biogrāfiska intervija, plaša un tā tālāk, bet gribas tomēr to piefiksēt, varbūt var vienkāršiem vārdiem, vienkāršiem futbola līdzstējiem pastāstīt. Bija nonācis West Ham United sistēmā, tur Anglijas, gribas teikt, top, un jau it kā tur pat jau, principā arī, ja nemaldos uz brīdi, bija trešais vārsaks, palabojies kaut kur faktiem kļūdos, un tad tam vienkāršiem cilvēkam nav skaidrs, kāpēc tu tur nolidoja nosacīti, tu saki par piekto līgu, kur augsts līmenis, bet kāpēc, piemēram, tu nevarēji iekļūt čempionšipā vai līgu one, vai tiešām tā konkurence tik nežēlīga, vai tu sevi neapliecināji pietiekam labi. Kas bija tie iemesli, kāpēc tie Anglijas klubu sistēmā neizdevās aizķerties un augstākā līmenī spēlēt? Es tajā brīdī, kad es biju vēskamā, es domāju, es aizbraucu, ka tomēr vēl kā ļoti jauns čalis un es īsti līdz galam nesapratu, ko nozīmē būt profesionālim Anglijā futbolā un ko no tevis sagaida vienkārši tā ikdienā. Tāpēc man kaut kā, es domāju, ka neviens nedomāja, ka man nepietiek talanti vai man nepietiek, pieņemsim, 18. pirmlīgā, kad spēlē, man bija tiešām ļoti laba sezona vien padavās. Bet man pietrūka vairāk citas lietas. Tā kā, tur kaut kā, es pat neteiktu profesionālitāti, jo es ļoti daudz trenējos un ļoti
sevi ieguldīju visur, bet kaut kāda tāda lietas, kas viņiem liekas loģiskas, man no Babītes, kad es pārcēlos uz Angliju, nu, būtībā bija grūti, jo es, nu, Babītēs nācis treniņos, vienkārši es treniņiem vienkārši nācis čībās, tur bez krekla, apsēdos uz laukumu, pārģērbos, tad teikšu, nu, nācis Veskamā, kur, es nezinu, jābrauc, tur pilnībā viss ir, un tad vēl, nu, būtībā jau no paša sākuma, es bieži arī pieaugušo komandu dabūju trenēties, tā kā, tas līmenis un vienkārši, nu, pieņemsim, tas, ka cilvēki, tur kā viņi ģēbjās nākot uz treniņiem, un tad pilnīgi, tas pilnīgi viss savādāk. Un kaut vai tas, kad viņiem vienmēr ir perfekta frizūra, tu atnāc. Un, nu, jā, tu it kā tā, nu, vienalga, zin, un tad viņš tev viss tā skatās, ka jau tu jau savu mīnus viņu esi nopelnījis, un tad tā, tas viss krājās. Un tomēr baigi jāspēlē tā, tāda spēle ar to visu, lai tur aizķertos, un šitās lietas baigi grūti tā vienkārši iemācīt. Un tāpēc es vienkārši dažas tādas lietas nezināju, un es tiešām jau, arī pēc Veskams, jau biju ļoti tūl, lai parakstītu līgumu ar vairākiem championship klubiem, bet kaut kā, nu jā, tā arī tāda, mēram tieši tāda paša iemesla, kad, nu, tur cilvēkam nepatīk. Kaut kas tur vienam treneram nepatīk, tur vispār nesaistīts futbolu, un tad nepaņem. Un, nu jā, tāda diezgan, es to visam pat nesam uzzināju, ka tieši vienam trenerim vienkārši uzliek kā stop zīme tam visam procesam. Un, nu jā, nav tāda pārāk laba sajūta par to, ja es, piemēram, zināt tajā brīdī, ko es, nu, tagad saprotu, tad, nu, būtu savādā, bet, ja būtu, tad būtu, domāju, tā. Esmu diezgan daudz piemācījā. Bet, nu jā, tā kā, un piektajā līgās nonācu, jo pēc Veshams man bija, kā saka, pāris iespējas, tur kaut kur parakstīt līgumus, un tad jau pirmssezonā, man bija varbūt opcijas braukt tur vai tur, un mēs tā domājām ar aģentu, un viņš man vienu dienu teica, ka rekur, baigi otro vārdsaru, un tev būs ļoti labi iespēja spēlēt, kā pirmiem arī. Un tad es, un davai, aizbraucu, patrinējies viņiem dažas dienas, un piedāvāju līgumu, un teica, nu kā, uz diviem gadiem likās, ka jā, ķip, nu, normāli būs, varēs pēc tam kaut kur citu pāriet, bet, nu, ar to bija. Nu jā, pēc diviem gadiem es nospēlēju citur 70 minūtes, un, nu jā, un arī, kad pāriet uz citu klubu, tur bija baigās problēmas kompensācija un visu to. Tad, jā, grūti beigām. Bet tā divos vārdos var teikt, ka Anglijā tas ir tāds, nu, futbols, protams, ka ir biznesis, to visi zina, bet ka arī futbols, tu neesi tikai futbolists, tas, ko tu runāji, ka varbūt arī gan komunikācijā, gan kā tu sevi pasniec, varbūt aģents nebija tev līdz galam pastāst, varbūt šajās ziņā kaut kur tu iepaliki, nevarēji tevi pasniegt vai noreklamēt, kā vajag, vai aizvikt vārdu, vai izcīnīt tev kaut kādas labākas darba vietas, nu, tādā ziņā? Es pat nezinu, tā kā es negribu tur teikt, ka, zinu, kaut kas tur vainīgs, ka es tur kaut ko, uz tādu, uz vienu lietu baigi grūti. Nu, labi, bet tev futbola laukumā bija, teiksim, tādas izteikti neveiksmīgas periodi, kad tu, piemēram, vārdsargiem ļoti viegli zaudēt reputāciju. Atceramies, tagad pēkšņi izskatu no galvas Liverpool vārds, kurš čempionlīgā izgāzes. Arī, jā. Tā kā, kur ļoti ātri, tu var dažas rūpes kļūdas, un visi par tevi domā, ka tu esi slikts, un tad vārdsargiem vēl tas iestājās galvā, viņš vēl sāk sliktāk spēlēt. Nu, vārdsargi tā ļoti tāda īpaša pozīcija. Psiholoģija arī svarīga. Tev bija tādi periodi, vai tu saki, ka principā spēlēji, kā spēlēji, un vienkārši tā karjera nevedās Anglijā? Nu, arī bija tādi, jā, periodi, kad, protams, bija sliktāk, bet es domāju, ka jau tas jau bija vairāk. Nevis, nebija tā, ka man super gāja un pēkšņi, nu, bezsakarās sākotas kļūdas taisīt, zin. Svarā bija tā, ka jau sev noliek, varbūt, jau sūdīgā pozīcijā ar to, ka tas vienkārši, nu, ar kaut kādām lietām, kas nav saistīts futbolu, un tad pieņemsim bija, kad es biju Veskamā vēl jau U19 vecumā, tad, nu jā, man vispār likās, ka es tur vispār vairs neesmu vajadzīgs, kaut vai tā īsti nebija, un viņi man lika visu laiku spēlēt tu, nu, tā kā pie gadu jaunākiem, ķipa vienkārši krāt to spēles laiku, vēl it kā, nu, dodam tev iespēju, bet, nu, es tā esmu, nu jā, man likās jau tā kā mazliet jau, kad vienkārši, īsti tas, nu, ka tas nav tas, ko baigi gribētu darīt, jā, brīdī man likās, ka, nu, jā, jo, principā, tas, nu, tur viss spēlētāji labie iet uz augšu, un tad es nāk tāks, tāds liels čalis spēlē ar kādiem 15 gadīgiem maziņiem, un tā, nebija tā. Tas kā basketbola junioru turnīros, kad ir viens divnieks un liek no augšas, un tur maziņie viņa līdz jostas vietas. Kaut kā tā, jā, un tad varbūt tajā spēlēs es tā. Bija pāris epizodes, kuras varbūt, jā, kaut ko tādu, nu, ka vienkārši es tur kaut ko biši pa daudz centos, un, jā, pīkotas kļūdas dažreiz, bet,
ja neskaidu to, nu pēc tam es vienkārši neesmu dabūjis spēlēt, principā. Pēc Vēshams es biju vienkārši bārni, tā tas divas gadus un viss. Un tie arī bija ķankli, būtībā. Mm-hmm. Tad vēl bija tas pusgads pēc bārnet, kur es biju atkal pārbaudējis vairāk tas labos klubos. Atkal tur kaut kas patīk. Nu, šoreiz bija bišķi, es vairāk izdarīju no savas puses, gan rizvīs, man tā šķiet. Varbūt vienīgais tas, ka man nebija forma ļoti labi, tā kā fiziskas nebija tik gatavs, jo man vienkārši nebija, kur trenēties ar pandēmiju un visu to. Man nebija kluba, es trenējos ar tur dažiem vienu treneru, kas man ļoti palīdzēja, kas bija Anglijā ar vārdsēju treneru viens, bet viņš jau nevar man katru dienu trenēt. Tā kā. Nē. Noslēdzošais jautājums par Anglijas posmu, varbūt arī vari nosaukt Latvijas līdzstājiem, viņa Anglijas premjerlīgai cītīgi seko kaut kādus slavenākos uzvārdus, pret kuriem esi spēlējis tajās pašos U čempionātos, kuri tev ir situši varbūt golus. Tāp citu varu tev arī palīdz. Es vienu faktu atradu internetā, ko diez vai tu pats esi piefiksējis. Es esmu spēlējuši U23 līmenī ar Spānijas Villarealu. Un tur bija 0-3 jums zaudējums, un bija arī pretinieku sastāvā Paulo Torres, kurš nu pat kļuva arī par Eiropas līgas ieguvēja čempionu bija arī, nu, pamatsastāvās, kas spēlēja pret United, tā kā arī pret šos futbolus. Tu esi spēlējis? Viņš spēlēja mūsu spēlē, ja? Jā, viņš spēlēja jūsu spēlē, to es pārbaudīju. Tur gan hetriku sasita cits spēlētājs, kurš arī Nīderlandes līgā tagad daudz vārtus sit, bet varbūt no Anglijas U čempionātiem arī var nosaukt. Es tam drusku skatījos, bet varu pats varbūt atcerēties. Jā, es atceros īstenībā tā spēle pret Villarealu, viņi bija, man likās, ka kaut kāda Barcelona ar atbraukuši, viņi mums rītīgi izvazāja. Ritīgi izvazināt. Tā kā Angļu treneriem vispār nesaprat, kas notiek tajā laukumā. Lai gan mums nebija stiprākais sastāvs tajā spēlē. Bet, jā. Kas man tur? Foldens, man liekas, šitais te. Sančo esmu redzējis, kā spēlēs, neesmu spēlēs. Viņš vispār izstījās tā kā nu, no papīra cilvēks vienkārši. Tās kustības viņam viņš aizdēja pa labi, pa kreis, un pumpaņa pa labi, un aizsargs vēl no pabeidzis vienu pusi kustēties, kad viņš jau tā kā 1, 2, 3, nu, vispār neko nevar saprast. Tā kā, nu jā, tiešām, Sančo ir ļoti labs spēlētājs arī tagad jau, mēs jau visi jau redzējām. Vēl viņam bija tās dies, kaut kāds spānis arī ļoti viegls, Čāls Manchester City izredzē. Reece James, man diezgan labi golu iesit. Jā, tas bija tā. Es atceros. Un tad vēl bija Šalobāk. Viņš spēlē, man liekas, čempionšipā. Nu, no Chelsea's lielākā daļa čaļa. Protams, ka Declan's Rice ar viņu ļoti daudz spēlējumu kopā. Starp citu, tajā laikā viņš pat nebija nekas tāds. Un tad es atceros, ka es vēl biju Veskamā, viņš jau debitēja virslīgā, man liekas, premjerlīgā kāda spēle. Bet, nu jā, viņš arī nebija nekas tāds. Viņš vienkārši pēkšņi. Nezinu, ar tām visām lietām, ko es tur centos aprakstīt, ja to visu profils, profesionālismu, katru dienu treniņos, es nezinu, visas piespēles perfekti, un Čāls vienkārši aizlibot pilnīgi, tā kā no nekā likās. Vispār viņš bija, mums bija viens no pēdējiem aiz bortu, tajā U18, pēc tam viņš vienkārši divu sezonu laikā vienkārši palika par reāli superstāru. Un, nu jā, vēl tur, nu, protams, kad tie ir tie jaunieši tieši, protams, ka treniņos jau no Veshams, tur Dimitrijs Pajets un kas tur vēl bija Veshamā labi spēlētā, Aleks Songs arī. Nu, arī pret viņiem esi spēlējis divpusējā spēles treniņos parīs, par šiem lieliem vārdiem. Man liekas, ka es nespēlēju nevienu reizi par pieaugušo komandu. Viņiem nebija baigi tā kā. Nē, es biju domājis treniņos, tieši treniņos divpusējās spēles. Ā, nu tās maziņās, jā, mums nebija 11-11, bet maziņās spēles, jā, protams, ļoti daudz. Īstenībā viena no interesantākajām lietām, kas man sanāca, bija pret Argentīnas izlases spēlēt arī treniņu spēlē. Un tur bija visi Messi, Lamela, pilnībā viss sastāvīja. Kādus apstākļos? Viņiem bija draudzības spēle Upton Park par Portugālu, Upton Park stadionā. Un čaļi, jā, viņiem vajadzēja tur treniņu spēle pirms spēles un kodus tur. Viņi gribēja tur kaut ko mūsu treniņu laukumā un tad aizsūta jūdus viens komandu. Es kaut kā tur Es pat nezinu, kāpēc es biju palicis pēc treniņa. Man liekas, man vēl līgums nebija tajā brīdī. Un vispār bija kaut 15 gadi, jā. Un paņēma, tur bija vārds ar kaut kādu vecāku visu. Un treneri, mēs diezgan patīk, mēs tāds, ko tas ēd, cip, ko es te vēl esi. Tā kā, mēs tāds, nu labi, nāc ar mums, cip, laukumu. Cip. Es pat nezināju, es vienkārši uznāc laukumā, bet es Argentīnas izlasīju. Nu jā, pilnībā, nu, likās kosmos. Nu, protams, tos visus spēlētājs redzētu uz vietas, tie treniņos arī ļoti. Super.
Nu, Leo Messi sanāca kaut ko tur? Jā, tas, nu, man kā jaunāko čāli, kurš galīgi vispār, tur pat ņipšom galīgi bija, tā kā mani tur vārtos ielikt tikai uz kaut kādām 10 minūtēm, bet, nu jā, viņš tur Leo Messi sanāca, tur sanāca paspiest roku, tur es nezinu, kas tur vispār, nu, bet negribējās, jo es tieši redzēju, kad viņi kaut kas tur bija, ka viņi piebrauc, vai es dzirdēju to, ka kaut kādi tur tie jaunie, kaut U16, tā kā apmēram pieskarēja pie durvīm un tur centās viņus apķert visus un tad mums tā kā viņi dzirdēja, ko aizrādīja kādam un tad es negribēju tur baigi, zinu, ķipa līst tur visiem un tā, bet bildes neuztaisīja, bet tētim ir video no kamerām, tā kā viņi tur filmēja to treniņu spēli, tā kā vienkārši mums bija tā kā, ka visu filmē, ko mēs darām būtībā, bija tāda aplikācija, kuras viss redzams un tētis saglabāja, tā kā tas ir. Runājot, ieminējis par tēti, vispār par radu rakstiem, es arī pats tikai nesen uzzināju, ka tu esi brālēns Emšu brāļiem, Edvardam un Aivaram Emsim, pastāstīja kādi, vai varbūt bērnībā tur kopā dausījāt bumbu, vai kādas jums ir tās, cik tiešas saikas? No kodiem jau, es neatceros savu dzīvi pirms tam, kad es neesmu pazinis savus brālēns reāli, tā kā bez viņiem es vispār neatceros, ka es būtu, tā kā man nav tik tālu atmiņa, kad Jā, tad mēs visu laiku jau, cik jau, nu man kaut kā tā vienmēr bija, kad es varbūt biju, es nezinu, jaunākais vai garākais, vai es nezinu, kāpēc man spiedu iet vārto. Mēs arī nevarēju baigi daudz paskariet, nu tur kaut ko. Tā kā es jau no 4 gadu vecuma sētājs, es laiku vārtos stāvēju, tur 5 gadu vecumā uzreiz jau vienmēr. Un tā līdz, tā, kad es beigās sāku vārtos stāvēt babītē, tad jau man bija kaut 10 gadu. Tā kā mēs ar viņiem, nu, no tā laika, visu šitos gadus, kam mēs bija Anglija, arī mēs tur laik runājam, kaut ko tur telefonu, tur sarakstamies tā. Un, tā kā, un viņa galvenais ir tas iemesls, kāpēc es stāvēju vārtos. Es atceros, ka es vārtos, bet vispār futbolu spēlēju, jo es gribēju vienu brīdi, arī es gribēju būt vārts ar skolā sporta veidā, es gribēju hokeju iet, trend, nu, laikam, negārši futbols tāds bišķi parocīgāks, arī tajā brīdī, protams, ka samaksātu to visu hokeju ekipējumu, sensītiem būtu bišķi tā trāk, man liekas. Zinu, tā bērnie kaut kāda tāda hobija. Tad aizgājas futbolu kopā ar brālēniem un baigi labi arī panesās visiem forši. Nesen uzpildēju YouTube, ka Edvards Emsis ļoti sen jau pirms daudziem gadiem taisīja YouTube video, kā Rīgas ielās ņemās. Es iedomājos, varbūt te bija tas cilvēks, kurš filmēja to. Tas tur kaut ko arī darīja. Es tur kaut ko, tas bija mans brālis tur arī iesaistīs dažās vietās, tur tas sīkais, kas tur skrien un apķer to kameru beigās, tas ir brālis. Nu, es arī tur, jā, daudz piesaistīju. Bet Edvardam, viņš bija, man liekas, to mums viņš visvairāk, ka tu aizrāvās, viņš tur, tie video Rīgā viņam bija forši, viņš tur kaut kas arī skatīja, tur 4000 dabūjumi, priekš mums tas bija baigi super tajā brīdī. Tas ir vairāk nekā mūsu futbolu bumbu kanālā, tā kā tas ir tiešām Nu jā, mēs tur tā panesās mums kaut 3 mēneši, tad bija fun reāli, un pēc tam kaut kā, laikam, sākās skola, un vairs nebija laika. Labi, atpakaļ pie nopietnās tēmas, kurš bija tas cilvēks, kurš tevi uzrunāja tieši un paaicināja uz Valmieru, par kā notika šī pāreja, atceramies arī, ka sākumā izskatījās, ka jūs tur 4 līdzvērtīgi vārtsargi, ko jūs tur visi tagad darīsiet, un vārtsargi leģionāri arī, kā tas viss attīstījās? Es pats piezvanīju prezidentu un pateicu, ka tā kā, jo mums bija kaut kas kontakts bijis pirms pēc tam, kad... Uldis Pūcītis, ja? Jā, Uldim Pūcītis mums piezvanīja. Un vispār ļoti tāds pretinākošs cilvēks tiešām forši visu organizē. Un ar viņu runājot vasarā, viņš man zvanīja pēc bāni tieši, un ar viņu runājot, nu, es ļoti labi iespēju atstājis man vispār. Un es domāju, ka nu, tajā brīdī man vispār nelikās, ka es gribu braukt uz Latviju atpakaļ. Un tāpēc, nu, tās arī viņam pateica, es teicu, lūdzu, nu, nezinu, kāpēc mums pār zvani, bet, nu, kad, nu, šobrīd es neplānoju to darīt, bet, ja, nu, kas, tad, nu, man ir jūsu numurs, un tad es jums zvanīšu, nu, kas, un tad beigās tā arī sanāca, kad man viņam bija jāzvan reāli, man vairs nebija, kur likties, jo es zināju, ka tūlītās būs Latvijas futbola federācija reģistrācijas, jo tas loks viss ciet būs, un Anglijā man, nu, jā, šitajā sezonā galīgi nekādas perspektīvas īpaši nebija. Un arī uz nākamo sezonu, tā kā, jo, nu, jo tam nav kompensācija, tas vecums, ko vecums, tas naudas un viss tā. Un tad, nu jā, tāpēc es vienkārši piezinīju Uldim, un viņš teica, jā, tieši domājam, latviešu vārds ar galvēm, vai, un tad atbrauc, aizlidos Turciju, jau ikā visu bijām sarunājuši, un tad,
nu jā, tur kaut lainam sāk trenēties un beigās parakstījām līgumu. Mhm. Virslīgas pirmajās spēlēs nebija pirmā izvēle, var sacīt, ka caur treniņiem sevi pierādi izkaroja to vietu? Nu, jā, varbūt arī, es domāju, ka es tajā Turcijas nometnē gluri nebija formā, pieņemsim, salīdzinot ar tagad galīgi, man liekas, jā. Protams, ka nu, tajā brīdī, kad trenējies, nejūties, tā kā nedomā savā galvā, ka tagad bijos man nekas nesenāk pilnīgi, bet es domāju, ka jā, es nebiju labākajā formā, kas atbrauc, un varbūt viņiem bija pāriem vārdsargiem bija tāds, varbūt, head start, viņiem bija tāds handicaps, un bišķīt tādā ziņā. Nu jā, tā kā, es nezinu, tā kā, kāpēc konkrēti tieši tāda izvēle bija sākumā, protams, ka arī, nu, nav tā, ka šeit ir, nu, nav konkurence galīgi, tā nav, tā kā, nu, Saprotams, jā, nu, treneris izvēlēs ielikt ladu vārdos, un, nu jā, es nezinu, kādā, kāpēc tieši viņi nomainīja pret Ventspils sastāvu, bet tā kā tajās divās spēlēs, pirmajās bija lai četri goli, un viņi bija reizi neapmierināti ar to aizsardzības darbu, viņi arī parasti līgumu ar davu, un varbūt arī caur to, ka tās, nu, latviešu pasmeni ir, arī caur to. Arī piemēdīt to limitu. Droši vien, ka tas varētu būt pat galvenais iemesls, bet, nu, Nē, tā kā... Uz balošu rēķina tu tiki, un davā rēķina, davā, jāsaka, paldies. Labi, tas tā, bet tu piekritīsi, ka tev komanda ļoti palīdzēja iejusties tādā ziņā, ka nu, mēs arī žurnāls runājām tev pirmajos mačos, nu tā priekš vidējas spēles, tev bija maz darba, kad tomēr aizsardzība un komanda spēlēja tik labi, ka nu to tev nebija uzreiz, tev jāielec tajā vilcienā un jārāda kaut kur. Jā, varbūt, ka jā, es biju... Es pēc Ventspils spēles domāju, ka jā, tikai pēc pirmās Ventspils spēles domāju, ka varbūt, ka forši, ka pirmajā spēlē man nekas daudz nebija, jā, ka vienkārši varēs sajust bišķīt to kaut kādu, es nezinu, to virslīgas futbolu pastīties no laukuma, ja šķīst pastīties, jo man vispār nekas nebija pilnīgi. Un arī nākamajās divās spēlēs, man liekas, ka es par bumeni neskāros var teikt. Nu jā, tad kaut kā iejūtos komandu jau arī, nu, protams, ka treniņos diezgan labi trenējos un komandā čaļi jau uzticās un tāpēc, protams, ka sevi ir jāpierāda uz laukumu un jāturpina tas darīt galvenais. Tā kā, un tagad tu jau dabūti to pārliecību, piemēram, pret Ventspili izbraukumā, man tad nelikās, ka man bija baigi nenormāli labā spēle, bet tā kā, man liekas, tajā spēlē es vairāk sajūtu pat pārliecību. Un tagad tev jau tas ir, tad ir bišķīt vieglāk. Nu, protams, man nelikās laba spēle, bet es atsītu to pendalu un tad kaut kā jau, nu, tas viss mainās bišķīt. Tad jau ir vieglāk iejusties tie visā. Jā, pēdējās spēlēs to patiešām jau bija diezgan daudz darba, ne tikai pendeli, bija arī citi diezgan labi sevi, kur tu sevi ļoti labi parādīji, bet man tāds kritiskais jautājums iekrat acīs pēdējos mačos diezgan bieži tieši izsitot bumbu ar kāju, kur it kā pat ne tā saržģītākās epizodes, varbūt man tikai tā liekas, kur bumba aizlido autā, gan Valmiera Liepāja spēlē, manuprāt, un arī pēdējā spēlē izbraukumā slokā, vai tas bija tādi negadījuma brīži, vai tu kaut kur varbūt arī padzīsti, ka varbūt ar spēli ar kāju nav tik labi? Nu, tajā spēlē pret Liepāju, nu jā, es nezinu, nu kaut kad jau ir tā, ka gadās kāds prāķis arī, principā, bet es nezinu, man liekas, man bija ļoti daudz tīstiem no vārtiem, man liekas, ka tie brāķi visi bija gan arī spēles beigās, tā kā man bija. Jau smagas kājas pret Spartaku tiešām bija. Mums tā jau tā zāles laukuma bija paik daudz jāskait. Vēl komanda, man liekas, nu, galīgi nebija tie spēlē. Mums vispār negāja nekas. Un es tur vēl tur nesājos apkārt uz kaut ko bļāvu čaļiem. Un jā, pašam es jau jūtu, ka es jau rādīju Alvinoju. Un tiešām, tieši tajā vienā epizodē es rādīju Alvinoju, varas nemat man to bumu. Es jau jūtu, ka man vienkārši nav spēka normāli neko izdarīt. Bet, nu jā, ir kaut kas, pie kā varētu pielikt. Varbūt, es nezinu. Kas tieši tā tehnika man ir kā, nu, es domāju, ka ir diezgan laba, tā kā bumas izšķišana, varbūt tas ir tas, kā es nolieku pirms tam, un arī, es nezinu, bišķīt galvā tādu mieru lielāku, vai arī vienkārši fokus, kad spēles beigās paliek grūti, tā kā. Kā vispār Anglijā, vai tam tika pievērsts uzmanība, jo tu tur diezgan labu laiku pavadīji un attīsties, jo dažreiz saka, ka Anglijā tie līdzi zem tikai uz priekšu, un, nu, teiksim, ja tu atspēli atpakaļ vārdsargam, tad uzreiz ir svilpieni un neapmierinātība, teiksim, dienvidu zemēs tur mīli izspēlēts ar vārdsargu, un vārdsargi bieži vien ir ļoti tehniski, arī redzējām Villareal vārdsargs finālā iesita pendelīte ļoti tehniski un skaisti, kā ir Anglijā, vai nav tā, ka par maz bijis šīs prakses spēlē ar kāju?
Nu, varbūt bišķīt, jā, bet man īpaši no manis īpaši to baigi neprasīja, jā. Bet, nu, tajā jauniešu futbolā es to diezgan daudz aizrāvos īstenībā. Un bez tam kaut kā, tagad es pārgāju uz to bāni, tie piektajā līgā jau, nu, viņi jau īpaši to neprasa tādā ziņā. Tā kā varbūt, kad es mazliet, nu, nedarīju to tik daudz. Bet arī jāatzīst, ka Valmierā mēs to īpaši vispār nedarām. Tā kā treneris, nu, tas ir mūsu uzstādījums, mēs spēlējam, tā kā mēs spēlējam. Tā kā to spēle kājām es vairāk vienkārši, nu, tā kā Anglijā no manis prasīja, lai stāli visi būmi, īpaši, kad man bija īra tie uz Hendonu. Un tad, nu, šeit es to daru diezgan daudz arī. Vienkārši tālu sītu bumbas priekš, no atstienas, no vārtiem un viss tas. Un arī īstenībā varbūt tāpēc, ka es cenšos tālu visus to bumbu un dažreiz ielieku pa daudz spērti, jā, visā iekšā, tad arī mazliet tās precīzi tā pazūt. Vēl viena svarīga lieta vārtsargam ir komunikācija. Un šeit arī jau daudz arī pieminēts, gan pie Tamas Spērti, viņam ir krievu valoda, daudz spēlētāji ir senegālieši, tur franču valoda, kā torsu, angļu valoda un latviešu valoda. Nu, labi, skaidrs, ka tur ir latvieši vairāk, ar tiem vara latviski, bet kā ir ar komunikāciju? Angļu valoda vispār tā ir tā pirmā valoda un noderīga, un kā tu tur komunicē ar saviem aizsargiem un komandu kopumā? Es būtībā tikai angliski ar visiem. Protams, kad ar Alvis runāju latviski, bet vai ar Raimondu, bet pārējie vienkārši angliski, nu, ar mums ar to kreiso aizsargu, ar falu, vispār, jā, arī tā komunikācija ir diezgan smieklīga. Vairāk ar žestiem un mazāk ar vārdiem, vairāk to kaut kādu emociju, un visu to, bet, nu, vispār jau, jā, mēs, nu, kaut kā mēs saprotamies, principā, ja pastāstu to mūsu ielaisto vārdu attiecību un visu to, pagaidām viss ir ok, bet, nu, protams. Mēs diezgan daudz tad, nu, strādājam, cenšamies viens otram palīdzēt. Es domāju, ka mums tomēr ir diezgan labi arī individuāli spēcīgi spēlētāji. Tā kā varbūt tas ir vairāk pie vainas, tam, ka mēs varbūt nelaižam tik daudz tos vārdus iekšā, nekā baigāk kaut komunikāciju sastarpējā. Bet, nu jā, angliski viss notiek, principā. Par komandas ambīcijām es nešaubos, ka tu teiksi, ka jūs cerat uz cīnīties par to pirmo vietu, bet vai komandā kopumā tur daudz leģionāri, gados jauni, kur es neesmu pārliecināts, ka viņi ir tā īsti līdz galam saprot, kur vispār ir nokļuši, nu tā globāli, vai visi saprot to galveno mērķi, ka jāpacīnās ar Rīga RFS, vai viņiem vairāk domas individuāli sevi parādīt, izsisties tālāk kaut kur uz Eiropu, tu jūti, ka komanda ir tas kopējis, tas mērķis pirmā vieta virslīgā? Jā, nu, es nezinu, vai tas mērķis, bet es nezinu, vai es nedomāju, ka viņš principā ir vajadzīgs tā, ka mēs tur sēžam tajā, tajā garderobē un runājam, ka jā, mēs gribam vinnēt līgu. Mums vairāk ir tā, ka mums ir grupa ar jauniem motivētiem spēlētājiem, kas reāli grib katru spēli cīnīties un katru spēli sisties. Nu, man liekas, ka par Spartaku mums negāja spēli, jo mums vienkārši mēs necīnījāmies un nesitāmies par to būmu. Un, ka mums ir būma, mēs varam ļoti labi futbolu spēlēt. Mums ir labi tiešām, nu, futbols ir visās pozīcijās, tā kā, nu jā, mēs jūtam, ka mēs varam kaut ko šo sezonu sasniegt, bet nav tā, ka, man liekas, mēs baigi daudz, nu, nerunājam, vismaz es neesmu dzirdējis, ka čaļi par to baigi runā, un neviens pacients nav piespraudz kaut kādu mēķi mums, bet mums vairāk ir tas, ka, nu, čaļi ir ambiciozi un visi būtībā, un mēs, man liekas, ka vēl viena ļoti svarīga lieta ir, ka mēs viens otram tomēr patīkam. Nu, kā komandas biedri, mums ļoti spēcīgs kolektīvs. Mums viss ir jauni, neviens ir diezgan internacionāla komanda, mums nav tādi cilvēki grupiņas. Nu, varbūt latvieši vienmēr savu, nu, zināt, turās kopā vai tur krievi bišķīt. Jā. Bet, nu, principā, kad mēs izejam uz laukumu treniņos, mēs visi esam tiešām ļoti, pat īstenībā pirms, es nezinu, pirms treniņiem tur kaut kvadrāt spēlēt, tur nav tā, ka afrikāņi vienā stūrī, latvieši citā. Un, nu, mēs tomēr esam tādi ļoti To var just arī Jāņa Līga, tā video visos, tur var just, ka jums ir ļoti laba savstarpējā ķīmija. Noslēgumā man patīk arī, ja es runāju ar gariem cilvēkiem, tomēr nofiksēt no pirmā vota, kāds ir tavs augums, lai būtu pārliecināti, ka tas ir īstais skaidrs. Tagad man ir iespēja bišķi savu pielikt. Nu, es teicu, ka, bet es vienmēr esmu 2-0-1, tā kā tas ir. Cipa virs diviem bišķi. Tas tā kā, bet varbūt jau nomērīt, tagad varbūt jau ir 2-0-2. Es nezinu, bet tas nav tā pārķiem. Es tiešām esmu tīri.
2-0. Bet, ja tev, ja, nu, fantazēm, ja tev piedāvātu 2-0-5, tas tev nāktu tikai par labu katras auguma centimetras, vai kaut kādā brīdī ir tā robeža, ka tu jau vari zaudēt koordināciju, veiklību, un varbūt arī tas būtu jau nāktu par sliktu kaut kādā brīdī. Ir tas ideāls? Cilvēki jau bišķi jau manā augumā jau brīnās, ka man principā ir kaut kāds tas ātrums un kaut tomēr tā koordinācija, kā aizdies, gan labi strādā, tīpaši, nu, kustoties pa vārtiem, tur kaut kur lecot un skrienot. Tā kā, jā, es domāju, ka gluži, nu, vēl garāks par mani, un tā kā cilvēks, kas māk uzstāties un kaut kur lekt, es domāju, ka tas jau ir grūti diezgan. Tā kā, nu, jā, es jau man jau pašam, es zinu, cik daudz strādā, es tā vispār kaut ko vispār varētu izdarīt, jo, nu, kad es biju jaunāks, tad galbūt vispār neko nevarēju. 12 gados vispār pakustēties nevarēju. Tā kā, nu, jā, es domāju, ka pietiek ir 2-0-1. Optimālais 2-0-1. Ir optimāli, jā. Jā, tad savām tām trijām pusēm, zinu to. Labi, liekam punktu 2-0-1, tātad tas ir optimālais augums vārtsargiem. Atceramies šo, novēl to veiksmi Latvijas izlases nometnē, lai nedarb kājas, lai izdodas sevi pierādīt, un galu galā tu tur būsi kopā ar savu brālēm, un tas daudz ko atvieglo. Jā, jau gaidu. Lai izdodas, Rihard, paldies tev par sarunu. Paldies.